šeit mēs kaut kur esam. Es rakstīju, kurās krāstās, no kuras rajona ir. Es dzietu. No kuras rajona, kurās krāstās tie veikali ir. Šeit diezgan atšķirīgi, jā, bet te tālāk oranžies un telkno ir. No Katalonijas tur tālāk, es esmu tāda ielai. Oranžēja Katalonija. Dzelt, Madridis sarkanie. Es par nav nevien sarkanie. Tiešā, viens veikals, tikai no Madridis. Nav liela jums tā Katalonija apskies. Es esmu maz izskatās. Mums stūrītas spēnīt. Tie viņi nav liela, tētiņi ļoti liela. Miljonu cilvēku runā. Nu jā, bet Ķīnā jau arī ļoti... Priekš viņš ļoti daudz cilvēku dzīvo. Pagad, 10 miljonu cilvēku runā kataloniski? Teic. Tā. Mēmē. Es esmu kaut ko siltu paēst un padzirt. Kā teic? Šitā jau bija sākumēs mūriņas savestu šajā, bet tāds arī bija. Nē, te viss ir savests. Izejam tur kaut kur. Kāpēc tur tur jau? Kur ir tēru rakstīts? Nē, tēru. Tēru.